R&B blues festivāls, tāds ikvasaras izskandinošais blūzes svētku notikums, jo tepat deg un galā, var teikt. Jā, un par to daļu arī vairāk Ilze vēstīs. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt! Tik tiešām vasara ir dažādu koncertu un arī festivālu laiks. Un šajā nedēļas nogalē Ropažos ir gaidāms R&B blues festivāls. Un šorīt Latvijas televīzijā viesojas vieni no festivāla dalībniekiem – grupa Latvian Blues Band. Labrīt, puiši! Labrīt! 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 Vispirms jau par to organizatorisko pusi. Festivālam šis būs jau 7. Gads. Jāni, kā varbūt šo gadu gaitā ir mainījies festivāls vai kaut kā pilnveidojies? Jāsaka tas, ka priecē, ka ir šo 7 gadu laikā, neskatoties uz to, ka varbūt blues nav tas no populārākiem žanriem, bet ir nākušas klāt jaunas sejas pie apmeklētājiem. Ja, teiksim, okay, tas apmeklētājs skaits tomēr par šiem gadiem tā kā tāds pastāvīgos klients, tie tā kā sejā mazliet iepazīst, bet tad esam palikuši arī kuplāki. Ja, apmeklētāja ziņā un, protams, festivāls auga augumā un tas būtu tas pats galvenais, jā. Un festivāls ir arī starptautisks. Kādas valstis pārstāvētas šogad? Šogad mums ir ASV, mums ir Polija, būs viesi no Dānijas, jā, blues funk meistari, un, protams, arī Latvijas grupas. Jā, un kāda ir varbūt tā festivāla mūziķu savstarpējā gaisotne? Kādas ir atmosfēra, kas valda? Atmosfēra, protams, sāksim ar to pašu, ka tā vieta, ja, ka tad Ropažu novada, ja, pašos Ropažos lielās Jūglas krastā, ja, vēsturiskajā parkā ar skaistiem kokiem, tas tad šo te visu dienu un vakaru, ja, šī te vieta pārvēršas par tādu kārtīgu blūzu meku, ja, varētu teikt, kaut kādu Memphis ar Mississippi, ja, mazlietiņu blakus aptuveni tādā veidā. Un, brīnišķīgi gaisotni, brīnišķīgi publika, ja, un kā vienmēr sāku arī apmeklētājiem droši ņemam līdzi savus sēžam rīkus, jo varēs izvēlēties sev tīkamo skatas vietu, ja, un brīva atmosfēra, jauka cilvēks maids, blūs, gar ēdien, dzērien, visdienas garumā. Bet pilnīgi droši var doties arī deju ritmos. Protams, bet jā. Runājot par blūzu, šo mūzikas žanru raksturo ne tikai bals, bet arī dažādi mūzikas instrumenti. Kā ir, cik mūziķi ļaujas kādiem varbūt eksperimentiem saistībā ar mūzikas instrumentiem, jo es palasīju informācijā, ka šogad arī būs dzirdams veļas dēlis. Jā, tieši tā. Redz, tā kā arī festivālam ir šis te R&B blues festivāli, ja, tad mēs te varējam un šo te amerikāna mūzika tad plašākā sfērā piedāvājam klausītājiem. Un katru gadu mēs arī kaut ko tādu mazliet pašķēdam šo programmu, ja, ar kaut kādu vien funky vai rockabilly, tad šogad mums, teiksim, tādi īpaši viesi būs Rahude Fool, ja, kur sastāvā ir gan viola, gan kontrapos dāma spēlē, gan arī veļas dēls, ja, un tāds, kā viņi paši sev raksturo, tāds bluegrass, čigāna blues vai, teiksim, tādā veidā. Un jā, šī instrumentācija, kā jau tu minēji, ja, tad ir veļas dēls, un tad mums ir, piemēram, Dāņi atkal būs, ja, kas ļoti interesanti būs, kā šī gada headlineri, blues, tad Chris Gray and the Blues Band, viņi ir trio, bet tas skanējums, tiešām, tieksim, klausītājiem, ka viņi klausīsies, tad tā sajūta būs tāda, ka tur kāds 6-5 cilvēki ir uz skatos, jā, jo tur visādi papildu efekti tiek izmantot. To es neatklāšu, ir jānāk uz festivālu un tad dzirdēsim. Jānāk un jāklausās. Jā. Bet jums arī kā grupai jau pāris koncerti aizvadīti, lai gan vasara tikai pašā sākumā, kāda iezīmējas kopumā vasara? Vasara ir tiešām, nav noslēpums, ka Latvijam blues band, principā 90% mēs pavadam ārpus valsts, jā, nesot Latvijas vārdu pasaulē, jā. Pārsvarā tie ir festivāli, un festivāla sezona sākās, un tieši tāpēc festivāli mēs tiekamies Jēkabpilī. Vēl Jēkabpils klausītājs 15. jūnijā iepriecēsim, un tad mēs esam tūrēs. Jā, un šos līgos svētkus mēs sagaidīsim Dānijā, Vācijā, Austrijā. Tāda plašāka tūra. Tā nesīsiet Latvijas vārdu tā, Eiropā, arī pieskandināsiet Eiropu, bet šorīt jūs pieskandināsiet Latvijas televīziju, ar kādu kompozīciju iepriecināsiet mūsu skatītājus. Kompozīcija būs tieši tāds wake-up pamošanās, tāds calls un aicinājums uz R&B blues festivālu ar nosaukumu What's Wrong? Yay! Labā! Here we go, boys!
lady, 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 now tell me what's wrong with you. Lady, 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 oh, tell me what's wrong with you. Please don't treat me, baby, when I'm like you used to do. Tell me, pretty baby, what more can I can do? Oh, lady, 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 don't tell me what's wrong with you. Please don't treat me, baby, well, like you used to do now. Come on, es pieļauju, ja kāds vēl snauda, tad šobrīd noteikti jau ir pamodies. Paldies par šī rīta modināšanu, lai skanīgi koncerti un, protams, pretim jaunai dienai, jaunai vasarai.